Jau 4. Mēnesi svētdienās šeit, Pērnavas un Jāņa Asara ielas krustojumā, valda tirgus gaisotne. Te pulcējas mājražotāji, amatnieki un pircēji. Pērn notikušajā pašvalības konkursā par iniciatīvām Rīgas apkaimju labiekārtošanai Grīziņkalnieši nobalsoja, ka šeit vēlas tirgu. Vietas attīstībai dome piešķīra ievērojumus līdzekļus – 70 000 eiro. Projektā Laiks tirgum Grīziņkalnā paredzēti dažādi labiekārtojuma darbi vairākās kārtās. Šobrīd ir uzstādīta arī ceļazīme, ka šeit svētdienās nevar automašīnas apstāties un novietot, lai varētu notikt tirgu. Pat laban vietas nākotne kļuvusi neskaidra, jo apkaimes biedrība uzzinājusi, ka Rīgas domas īpašuma departaments 19. decembrī daļu šīs teritorijas iznomājas uzņēmumam Latvenergo, lai te ierīkotu 4 elektroauto uzlādes stacijas. Tas principā aptur jebkādu iespēju šo laukumu izveidot kā labiekārtotu teritoriju, jo principā ir jāsaprot to, ka tad apkaimes laukums, kas ir kājām gājējiem domāt teritoriju, tajā nevar atrasties vidū autostāvvietas. Grīziņkalna apkaimes biedrības valdē uzskata, ka tiek ignorēts sabiedrības viedoklis un konkursa rezultāti, jo pēc valdes teiktā uzlādes stacijas un tirgus nav apvienojams. Pilsēta plānošanas eksperts norāda, ka tirgus un pulcēšanās laukumi pilsētai ir svarīgi un norāda, ka ir vērts pārskatīt teritorijas nomas līgumu. Man šie teiksim ļoti svarīgi ir nenogalināt iedzīvotāju entuziasmu, piedalīties savas pilsētas veidošanā, veidot jaunas lietas, idejas, veidot to, kas pašiem ir svarīgs. Šodien apkaimē sastaptajiem rīdziniekiem bija dažādi viedokļi. Nu, es uzskatu, ka vajadzētu drīzāk to tirdziņu, nevis tās stāvvietas, jo... Un kāpēc jūs tā domājat? Nu, tāpēc, ka vajag, kā varētu teikt, izvērsties, tās mašīnas jau te ir pārāk daudz. Tad jādomā tās acijas, es nezinu, kaut kādā ielas malu, ne jau tirgū. Jo, nu... Veiklā tu žar nebrauc, cik šalādēties. Tirdziņš. Tāpēc nevar kaut kā organizēt, lai būtu gan. Tāpēc, ka tas traucē šo tirdziņu? Nu, tur parkā varbūt var tirdziņu uztaisīt. Biedrība norāda, ka uzlādes stacijas varētu veidot netālu esošajā stāvvietā Valmieras ielas posmā no Pērnavas līdz Augusta Deglava ielai. Tur vieta ir vismaz 50 automašīnām. Šīs elektroauto uzlādes stacijas varētu izveidot tur, un viņas var veidot arī vairāk nekā tikai 4. Ja? Nu tā, tur vietas pietiek. Tas var veidot ielu malās. Rīgas doma šodien komentāru nesniedza. Rīt situāciju pārrunāšot īpašuma departamenta, apkaimju iedzīvotāju centra, teritorijas labiekārtošanas pārvaldes un citu pašvaldības iesaistīto pušu pārstāvji, lai meklētu risinājumu. Artūrs Oļševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.